dzīve mūs māca. Nevis, kas spīd, ir zelts. Nevis, kas ir tukšās kabatās, ir tukša dvēsele. PM rekords. Saižam klusi. Es redzēju pils, kas būvēts no bailēm. Redzēju karaļus, kas guļ bez miega naktīs. Kabatas pilnas, bet dvēsele augsta un spogulī skatās. Svešinieks pats sevi, es gāju pa ceļiem, kur gaisma ir reta, kur patiesība maksā vairāk par varu. Tur vārds ir dārgāks par zeltu un sudrabu un gods. Tas ir tas, ko nevar nozagt. Daži skaita naudu kā dzīves uzvaru, bet dzīve klusumā viss noliek vietā, jo bagātība nav tas, ko tu turi rokās. Bagātība ir tas, kas dzīvo tevī. Īstā bagātība dzīvo pirkselē, to neviens par naudu nenopirks. Tu vari pirkt pasauli, varu un zeltu, bet mieru sevi nekad. Īstā bagātība klusumā deg kā uguns, ko vējš nenodzēsīs. Nauda ir ēna šajā pasaulē, bet vesele tā ir gaisma. Es pazinu vīrus bez santīm kabatā, bet viņu skatiens bija kā kalns. Viņi nezaudēja sevi šajā spēlē, jo dvēseli nepārdod neviens. Un es redzēju citus ar kronu uz galvas, ar dimantiem augstiem kā ledus, bet viņu sirdis bija kā tukšas telpas, kur pat atbalsts negrib dzīvot. Dzīve ir iela bez kartes un ceļa, te katrs maksā par savām izvēlēm. Un kad viss sabrūk kā smiltis vējā, paliek tikai tas, kas bija tu. Un kad pienāk nakts, kad pilsēta apklust, tu paliec viens ar sevi, un tad nav svarīgi, cik daudz tev bija. Svarīgi ir, cik daudz cilvēka palika tevi. Sapratu. Īstā bagātība dzīvo dvēselē, to nenopirkt ne karalim, ne tirgonim. Jo zelts ir augsts un nauda ir ēna, bet dvēselē tā ir uguns. Īstā bagātība cilvēkā dzīvo, un tā paliek, kad viss pazūd. Kad beidzas spēle, kad nokrīt maskas, paliek tikai dvēselē. PM rekords. Pūķis. Viss off.